Civilā aizsardzība tagad ir vēl nozīmīgāka nekā jelkad agrāk, uzsvēra Baltijas valstu, Somijas, Norvēģijas un Polijas iekšlietu ministri. Lai to stiprinātu, viņi lēmuši darboties kopīgi. Mums vajag lielāku sadarbību, jo iepriekš civilā aizsardzība nebija nozīmīgs temats, taču pašlaik sabiedrība mums prasa gan par bumbu patvertnēm, gan par mūsu sagatavotību. Lai Latvija spētu nodrošināt vairāk nekā 3100 patvērtnes un gandrīz 12500 vietas, kur patvērties, 10 gadu laikā būtu vajadzīgi aptuveni 100 miljonu eiro. Tādas naudas valstī pašlaik nav. Tie aprēķini rāda, ka, ja mēs skatāmies arī Lietuvas kolēģi, iezīmē tās izmaksas, nu pilnīgi noteikti mēs, ņemot vērā esošo situāciju uz nākamo gadu, budžetā tādu iespēju uzticamāk nebūtu, lai mēs varētu ļoti intensīvi virzīties priekš. Kā viens no labajiem piemēriem tiek minēta Somija, kurā bumbu patvērtnes veidotas vairāku desmitu garumā. Manuprāt, tagad katra valsts mēģinās atrast veidu, kā patvērtnes uzbūvēt pēc iespējas ātrāk. Protams, varbūt to vairs nevar izdarīt tādā veidā, kā to izdarīja Somija, bet, manuprāt, tur ir daudz iespēju, lai izveidotu vietas, kur cilvēkiem patvērties. Man šķiet, ka Latvija to spēs. Baltijas valstu, Somijas, Norvēģijas un Polijas iekšlietu ministri kopīgi nolēmuši vērsties pie Eiropas komisijas, lai varētu saņemt finansējumu. Ministri Latvijā bija ieradušies, lai divas dienas pārunātu reģiona civilās aizsardzības spējas. Aleksandrs Traumovs, Peršovics, Latvijas televīzija.